Re, viss ēters ir te! Bet šogad reģistrēti jau 5 gadījumi, kad medniekam uzbrukusi ievainota meža cūka. Valsts meža dienestā skaidro, ka salīdzinām ar iepriekšējiem gadiem tas esot daudz vairāk, taču iemesli nesot īsti skaidri. Par vienu no biežo nelaimes gadījumu iemesliem medību speciālisti min meža cūku populācijas struktūras izmaiņas, izplatoties Āfrikas cūku mērim. Brīdinam, ka šajā sižetā var būt arī jums nepatīkam skati. Kopš Latvijā izplatījies Āfrikas cūku mērs, meža cūkas var medīt neierobežotā skaitā. Speciālists gan satrauc šogad augstais negadījumu skaits, kad ievainota meža cūka ir satikusies ar mednieku. Kā RTV skaidro valsts meža dienestā, šogad dažādos Latvijas reģionos reģistrēti 5 gadījumi, kad ievainota meža cūka uzbrukusi medniekam. Tas ir daudz salīdzinoši ar iepriekšējiem periodiem. Ja es te paskatījos pēc statistikas, iepriekš bija 2016. Gadā viens gadījums, pirms tam bija 2015. Divi gadījumi, bet tad arī medija pāri par 40 tūkstoši meža cūkas Latvijā. Pēdējos gados tiekot nomedīts ap 25 tūkstošiem meža cūku un īsts izskaidrojumu, kāpēc palielinājušies ievainoto meža cūku uzbrukumu medniekiem, nemaz nēsot. Nu, pāris gadījumās mēs esam fiksējuši, kad arī paši mednieki ir tā kā vainīgi pie šīs situācijas. Nu, taisnē ir organizēšanas jautājumi, vai tas novērstu šo te uzbrukumu, nezinu, grūti spriest. Mežzinātas institūts Silo pētnieks gan vērš uzmanību uz to, ka nepieciešamība samazināt meža cūku populāciju mainījusi cūku vecumu un dzimumu, kas viņprāt varētu būt viens no uzbrukuma iemesliem. Populācija ir vairāk lielu pieaugušu meža cūku. Un meža cūka nu, sevi aizstāvēs ievainot nu, jebkurā situācijā. Tas ir viņas dabā, un to viņa dara gan pret savvaļas plēsējiem, gan pret cilvēku. Un skaidrs, ka tur tā bīstamība rotās, ja mednieks tuvojas un varbūt nepietiekoši sagatavojies ievainotai pieaugušai meža cūkai, neatkarīgi no tā, vai tas ir tēviņš vai mātīte, kādu viņi var uzbrukt. Nu, protams, no tēviņa, no kuļļa tie nodarījumi, miesas bojājumi ir skarbāki. Mednieku kolektīva mašīnbūvi vadītājs Valdis Labanovskis ir mednieks ar 45 gadu stāžu, un kā pats smej, jaunībā arī viņam reiz esot nācies sacensties izveicībā ar meža kuili, bet šogad notikušos negadījumus viņš vairāk saista ar cilvēcisko faktoru. Katram var gadīties, kad nu ir sašauts, nu maksimāli jāievēro piesardzības pasākumi, ja. Bet kā parasti medniekiem gadās, ja, kad azarts ņem virsroku. Bet tā, lai speciāli savainot, nu neviens mednieks tā nedara. To bet cik bieži gadās, kad tomēr paliek savainot? Es teikšu tā, ka nu, grūti pateikt, gadījums no gadījuma atšķirās, ja, bet nu, kad 10-15% varētu būt tā. Ja. Meža cūka varot gūt ievainojumu ne tikai medībās, bet arī, piemēram, riesta laikā vai ceļu satiksmes negadījumā. Tas nozīmē, ka uzmanīgiem jābūt arī meža pastaigu cienītājiem. Pēc aptuvenām aplēsēm Latvijas mežos dzīvojot ap 40 tūkstošiem meža cūku. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.